I need to know everything. Who in the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but act like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, 5 and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats to turn to a ghost, I need to know everything. Šodien mēs esam ierakstā no Zoom, tāpēc ka? Tāpēc ka ir mājasēd. Pirmais lockdown podcast. Mājasēd. Cerams, ka pēc. Cerams, ka šis ir pirmais un pēdējais ierakstā mājasēdes laikā. Nu, gan jau mums vēl kāds ieraksts gadīsies, jā. Bet mājasēdes laikā pirmais un pēdējais ierakstā. Bet jā, čau visiem, kas skatās un klausās. Esam mājasēdē, katrs no savām mājām. Un šodien, jā, mums īsti neizdevās aiziet laivā, bet tas nekas. Es domāju, ka būs forša saruna, tāpat tās arī šeit, Zoom ierakstiņā. Un pieliksim sākumu beigas klāt. Tad jau, kad jūs šito skatīsieties, jums nemaz nepateiksiet, ka šis ir citādāk kā bijis. Jā, tieši tā, bet arī, ja arī video skatās, arī kā parasti mums laivā komentē un lietas, kad noteikti arī var pie video, jo mēs arī pēc paskatīsimies. Tā kā, noteikti komentārus var uzdot, jo uzrakstīt jautājumus visādus un uzdot, rakstīt komentārus, jo mēs atkal nākošajās sarunās, tad varam, nu, principā tajās tēmās ir iedziļināties un iespējams, ka no tā var vesels podcasts sanākt, vai ne? Man liekas, šīs dienas tēma mums arī pasāstīs, kāpēc vajag tos komentārus rakstīt, jo mēs jau daudz ko nezinām. Tā kā klausieties tālāk un tas paskaidros, kāpēc mēs aicinām tos komentārus rakstīt. Vai ne? Tā kā tas ir tāda intrigē. Kurreiz? 7. vai 8. Es paskatīšos tūlīt YouTube. Es nezinu. Man liekas, ka 7. Man liekas, ka iepriekšējā bija 6. ne? Jā, tu paskatīsimies. Es tev paskatīsimies, kas būs ierakstā. Man liekas, ka 7, jo pagājušajā reizi mēs domāju, ka būs 7, bet bija 6. Pagājušajā reizi bija 6. Tad 7. šeit ir. Tieši tā. Nu, klausies jau. Tāda labas lietas ar lockdown. 7 reizes jau, 7 nedēļas. Esam bijuši jau un viss notiek. Nu, varbūt negluži laivā, bet 7. Esam, man liekas, mēs esam bijuši, nu, patiesi tam, ko mēs apsvām, ka ir reizes nedēļā. Nu, kad ir tā regulāra. Pat viena nedēļa. Varbūt vienmēr trešdien. Jā, bet, nu, kopā vidē divās nedēļās bija divas. Tā kā, jā, viskārši. Neizlaižam. Mums jau arī vakar bija paredzēta nesanāca, un mēs šodien gribējām laivā, labi, palaidīsim rītdien, tas ir piekdienā, jūs klausīsieties mūsu, bet galvenais jau ir, nu, ja mums arī nesanāk, mēs te esam arī. Un šobrīd, man liekas, mums arī tehniskas problēmas neviens nav. Neskatot, jā, jo mēs neejam laivā. Jo mēs neejam mums arī tehnikas īpaši daudz nav. Jā, tik cik datoru un mikrofonu. Klau, nu, bet zini, ko es gribēju teikt? Īstenībā, nu, ja mēs skatāmies uz priekšu, nu, man, piemēram, vakar būtu bijis baigi neizdevīgi, tāpēc, ka es biju ceļā māju, nu, tur steidzos, lai paspētu pirms lockdownu, ne? Un tev tur arī bija diena kāda bija, un Višķi, tad... Jā, tāds. Jā. Ar piedzīvojumiem piepildīt, un tad... Nu, man liekas, bet tas, kas man ienāca prātā, nu, neprojams šādās dienās, bet cits reizes, es domāju, ka mēs varam arī vienkārši iet laivā no telefona, ja mēs ar tevi esam kaut kur ceļā, es ticu, ka labi, varbūt ziemas mēnešos mēs tomēr būsim te, bet gan jau, ka nākot vasarai būs kaut kādu mēnešu, ka mēs būsim ar tevi kaut kur ceļā, un 8 vakarā nemaz nav vēlas vasarā, un tad es domāju, mierīgi varu statīviņu uzlikt telefonu vai ne mašīnā un iet pa taisno bez kaut kādiem specefektiem, jo beigās mums jau ir svarīgi tas, lai ir tas saturs. Jā. Netik daudz tā kvalitāte, tāpēc šodien Zooms, īstenībā, es īstenībā pārsteigts par to, cik laba kvalitāte ir. Manai kamerai. Un, kad tas izblūrotais fons, pat iztāst tīri okei. Es par savu neesmu pārsteigts, jo tas man šis jau ir labs. ir cool. Labi, nu davai, tad ķeramies pie tām tēmām, bet šodien tēmas no tevs, tad karoks tavās rokās. Jā. Vairākas idejas bija. Es domāju, ka mēs droši vien sāksim ar pirmo un pāris.
Viena lieta, ko mēs ikdienā vadām komandu ar Robertu ar dažādām profesijām, lietām tur. Par to, kā ir tā komunikācija par problēmām, lietām, kas īsti nesanāk un tā tālāk, kad mēs diezgan slikti iegūstam atgrieztisko saiti no darbiniekiem, no mūsu komandas savā ziņā, jo, liekas, runāt priekšniekam teikt, kas ir slikti un tā tālāk ir slikti, un tu to nedari. Un tā kā mēs varam pastāstīt no savas perspektīvas, ka patiesībā mēs to gribam, lai mēs to informāciju saņemam un tādas lietiņas, un kādas arī kļūdas nepielaist, tā beigās nav tā, ka tu kā darbinieks jūt tik ilgi sakrāji, un tev nākās iet prom uzņēmumu, ja tu vairāk ja nevar izturēt. Tā ir tāda viena interesanta tēma, vienkārši redzēt, kā mēs to uztveram. Un arī varbūt kaut kāds padomīs, kā varbūt arī savā situācijā rīkoties. Otrā, es bet, domāju, cikā, tā tāda interesantāka. Es gribu ātri iemitināt. Man liekas tā, man tāds vidējais aritmētiskais, es teiktu šobrīd ar to komandu, kas mums nostiprinājusies, kreitā ir, mums tā informācijas apmaiņa ir ok. Nu, es teiktu tā, virsvidēja aritmētiskā noteikti. Viņi ir vairāk uz ok puses. Nu, tā, mums tā, man tā atgriezniskā saita nāk, bet es noteikti gribu šodien uzsvērt to, cik tas ir nenormāli būtiski. Lai jebkura komanda, un neiet runa par pat uzņēmumu komandu. Nu, man ir pieredze arī ar sporta komandu, vai ne? Un tas ir nenormāli svarīgi. Tieši šī atgrieziskā saita gan tam vadītājam, gan tam kolēģim, gan ikvienam īstenībā no komandas ķēdes posmiem. Tas ir riktīgi būtiski. Varbūt pat slikti, piemēram, varētu pateikt tādu, kāpēc mēs par šo tēmu pieskaramies, piemēram, jums darbā nepatīk, kad ir kaut kāda attieksme pret no kāda cilvēka, no kāda vadības pret jums, un jūs neko nesakat, un paiet nedēļas mēneši, un jums krājās tā lieta, un beigās nonāk tas, ka jūs aiziet iesniegt atlūgumu, un tad jau ir pārāk vēl. Ne jūs, pat nu, jums tas darbs varbūt patīk, bet bija šīs niansītes, kas bija tās problēma punkti, bet tas tik tā ievilks, ka beigās jums arī nācās arī pamest to vietu, kas jums gribētos vēl būt, tāpēc, kad varbūt pietrūkstā komunikācija. Un es domāju, tas liktais piemērs, ko nevajag nonākt, kad tā kā sakrāja tās lietas. Labais iznākums ir, ka komunicē. Bet vispār interesanti arī piemitināja par to, ka arī tas ne tikai darbvietās, bet visur, kur ir komanda un kāds līders vai komanda un priekšnieks, nu vai kā tu to saugs, to vadītāji, kad ir kaut kāda komanda iesaistīta. Tas kaut vai ir kaut kādās draugu kopienā vai kaut kādā lielākā tādā pulkā vai kaut kur. Nu, kad tas visu rezonē, kur ir kaut kāda cilvēka zem kaut kāda līdera vadītāja kaut kādā ziņā. Jo īpaši mums mēs to esam pamanījis celtniecībā. Tur ir visi runājais muguras, bet vadītājiem neko nepasaka. Bet tur arī ir vesela tāda hierarhija, ne? Tur tomēr ir tā hierarhija, jo tas vadītājs tur ir tāds... Tur ir izteikti, bet es domāju, ka var arī savādāk. Tas ir, tas mierīgi var, jebkurā profesijā var būt labs balanss starp visu. Jā. Ja piemēram, tas, ko es... Jā, droši turpin. Uzreiz, droši turpin. Tā kā uzsākot to tēmu, man kā vadītājiem, tik maz informācijas, tik maz, kā teikt, lietas komanda bieži vien stāsta, nu, runā, kas varbūt nepatīk, kas ko varētu pareizāk darīt. Tā man ir nenormāli vērtīga informācija, jo es jau gribu, lai visi justās komandā labi, un ja ir šīs problēmas, un ir kaut kas nepatīk, vai kaut kas, vai es nepietiekam parunāju ar kādu no cilvēkiem, vai nu, tās ir tie pat citreiz sīkumi, bet tas ir tam cilvēkam pietiekam nozīmīgi, es laimīgs, ka man to pastāst. Protams, tajā brīdī tā saruma varbūt man neliekas patīkam, ja es tā kā, nu, man uzbrūk nosacīt nedaudz. Bet es uzreiz varu rīkoties, jo mērķis jau man ir, ka viss jūtās labi, mums viss iet uz priekšu. Kad, no manas perspektīvas, ka tu aizēji pastāst konstruktīvi, nu nebēt un par to, ka rekur, es gribētu, lai tu biežāk, jums vadītājiem, ka tu aprunājies manim saprot, ko mēs darām, jo man liekas, es neesmu tajā procesā iesaistīts, es nezinu, ka tu vienkārši pastāst kaut te. Tas neprasa daudz, bet es nekad nebūtu iedomājies ejot garām tev pasveicināt. Kad tāda informācija, tu gribi vienkārši, katrs mēs esam savādāks, ne? Katrs mēs gribam savādāk, varbūt uzmanību, informāciju un tā tālāk, kad vadītājs, pirms, es konkrēti, un es zinu arī daudz ļoti novērtēju, ka cilvēki vienkārši atnāk un pastāst, kas viņiem, nu, traucē, nepatīk un ko varētu labāk darīt.
Un mēs gribam to informāciju. Mēs nevis nosodām, bet mēs esam pat pateicīgi. Mēs vērtējam to cilvēku vēl augstāk. Tāpēc, ka viņš uzdrošinās un pateikt, un viņš grib, lai uzlūdās viņam un pārējiem. Tagad tas ir tāds mans ātrais apkopojums par to, kā vadītājs skatās, ka tas ir rītīgi vērtīgi. Un viss un vis vadīt, nu, vis vadītāji to negrib varbūt, bet tas vadītāji grib to dzirdēt. Nu, es teiktu tā, ka, nu, jo varbūt tā, ka tev arī bišiņi ir tā tēma par to vadītājs līderis noteikti arī, nu, tas ir, tas varbūt, ka tas vadītāja tips, izteiktais vadītāja tips negribēs to informāciju uztvert un gribēs, teiksim, iet skaldīt un valdīt varbūt vairāk, nu, tas tādās ļoti tālās, nu, ekstrēmās augsnēs, un tad līderis atkal vairāk tieši strādā ar šo atgriezisko saiti un mēģina uzlabot to, lai visiem ir labi. Bet, nu, man tā pieredze ir tāda, kad mans tēci ielika vienu baiglabu lietu man dzīvē parādīja, kas ir, kas nevienmēr ir bijis patīkami, es teikšu godīgi. Nu, nevienmēr man personīgi tas ir bijis patīkami, jo es tomēr esmu tāds, kas es vispirms izvērtēju sevī un tad sāku, piemēram, man, nu, es neesmu tik ekspresīvs. Mans tēts ir izteikti ekspresīvs, un tad ļoti bieži ir tā, nu, kad viņam liekas, ka ir slikti, viņš tā arī pasaka, un tas ir tik skaisti. Jā. Un tas ir reāli skaisti, jo, zin kā, varbūt tajā brīdī tev pat liekas, ui, ko tu man tad dirs? nu, tā, maigi sakot, jā. Bet pēc tam tu saproti, bet zini, labāk, ka tev pateic tā, kā ir, un uzreiz, nekā pēc tam, pēc 10 mēnešiem, kas, kā parasti saka, aduncīt mugurā un atlūgumu virsū un pasaka, ka tu esi tur neriktīgs un ka tu nezini vispār, ko tu dari. Bet pats tas cilvēks nav neko izdarījis, lai kaut ko atrisinātu, nu, tajā brīdī. Un, ne, viņš ir tikai krājis to aizvainojumu kaut kādu. Viņš ir krājis to problēmu, bet nav, nu, risinājis viņu. Jā. Un mēs jau no malas, ja ir komanda, mēs jau nezinām pat, ka problēma eksistē, kur nu, mēs varam iesaistīties risināšanā. Citreiz mēs intuitīvi varbūt mēģinām izvilkt šo informāciju, bet mēs arī neesam nekādi guru un pareģi. Nu, mēs nezinām par to problēmu, mēs arī par viņu nezinām. Ir tādas situācijas, ir, man pašam ir bijis vairākas reizes, nu, ka tu jūti, nu, kaut kas nav, tev pakaus ir pilnīgi kņūdi, nu, kaut kas nav, apsēdies, pasauc uz sapulšu stāvu vai kaut kur maliņa apsēžās, tur kafiju iedzer, klausies, nu, kaut kas noticis, kaut kas uz sirsniņas, un pēkšņi, bum, atklājās, jā, tur, un tu domā. Lietas, kuras tu nekad nebūtu iedomājies pat. Es to, nu, vispār. Pilnīgi nē, vispār. jo tu jau dabīs, ka tu, nu kā, tu domā solīt uz priekšu, tu domā, kur tā komanda liks to soli, un vai tur būs pamats, kur noliks to soli, vai ne, un tev, tu ļoti bieži, man liekas, es nepamanu daudz ko varbūt, kas notiek tādā ikdienas, un ne tādā ātrajā rutīnā. Un tur tas ir nenormāli svarīgi, lai komanda dod tev visu laiku atgriezisko saiti, nu klausies, tu pa daudz neesi šeit, vai pa daudz esi šeit, tu mums par maz stāst, vai par daudz stāst, vai ne, nu, nu katrs tas elements ir baigi svarīgs, un ir tīpaši, ja tas iet vispārīgās tādās lietās, kad es smējos, man BMX mūsu komandā ir, mazās intrigantas. Mēs viņus tā saucam, kad čaļi savā starpā kaut ko nevar izrunāt. Nu, kā liekas, Džek liela, viss kārtībā, viss ir, nu, bumbās, viss kārtīgi sporto, viss darās, bet kaut kāds sīkums, viens ir kaut kāds sīkums noklusējis, otrs, trešais, un tad aiziet klusēt telefonu. Un tad atopies, ka mēs ar agri ap divu, ar tēti, tā esam lielo sapūtu savu čaļu, kas jums notiek. Bet tas jau, tas, zin, ka vēl ir mēs ar viņu pamanām šito, tad jau ir pavēl, tad jau ir baigais. Tad ir pavēl. Un zin, kas daudz no šīm lietām ir tas, ka pārpras kaut kādu informāciju, un tu esi izdomājis pilnīgi citu scenāriju, piemēram, nezin, tu tur dzirdēji, ka kādam kolēģim būs, nezin, lielāks atalgojums, un tu uzreiz, bet man nav, bet man nebija, bet man nenāca piedāvāt, piemēram. Tur tas stāsts, kad tas kolēģis pateica, es gribu vairāk nopelnīt, bet es arī gribu vairāk arī darīt, vai ne? Varbūt kaut ko sarunāju vadītāju, ka viņš varbūt vairāk darīt, vai viņš ir savādāk, vai kaut kas tā. Tev nav pilna bilda ar informāciju, un tu veidos iekšēju konfliktu, kamēr varbūt pasiekt, bet kā viņam vairāk kaut.
par ko man nepatīk, kad vispār tu salīdzini savus atalgojumus, bet nu, tas ir cita tēma, liekas, tā ir tā otrā, bet tā visu informācijas kontekstu savā prātā izdomā tādu milzīgu pasaka scenāriju, kas ir, tu tajā dzīvi uzspēj. Tad ir vienīgi to, kas ir kārtībā. Ja tu zinātu visu informāciju, tad nebūtu uzspēj. Un tā ļoti bieži tāda dīma ir. Ir ļoti bieži. Ir. Vienkārši daļai, tā kā dzird. Ir tīpaši, tas, man liekas, ir nu, viss tāds izteiktākais, kad ir ārpus konteksta noķerts kaut kāds moments. Klau, paka bišiņ, šito mēs ierakstā, es nočekošu. Un pie, tev baigi raustās internets. Es varētu pamējāt nolikt hotspot tuvāk logam, tad varbūt uzlabos. Ja tu mans arī sāc raustīties, es arī jūtu. Maza pauze. Kā tev? Tu neredzi tagad noteikti, bet tev vienkārši mikrofons bija tikko. Viss bija izplūdus un mikrofons bija fokusā, arī tik smieklīgi izties. Varbūt es arī biju izplūdus, vienkārši viss man neredzēja. Tā, nu izstās bet labāk, jo jā. Man neraustās vairāk, kad tu runā, jā. Pirms tam es bija baigi. Es ceru, ka uzlabosies, ja tās komentārs tā kā ir lockdowns arī no mājām un internets ir kāds ir no hotspot, mēģināsim labāk uztaisīt, bet nu. Mums ir pirmā tehniskā ķibele šodien. Nu, mūs neietekmējoši, jo mēs nekontrolējam internetu. Nu jā, tāpat kā Facebooku. Nu jā. Labi, atgriežamies pie tēmas. Nu, īsumā, man liekas, nu, tas tiešām ir baigi svarīgi, nu, vispārīgi neiet runa pat par darbu cilvēkiem, vienkārši censties neradīt spriedumu ārpus kontekstu, ja tu nezini abas puses, vai bieži vien ir daudz vairāk pat puses visām notikumiem, nekā mums liekas, un tas tāds, es esmu diezgan bieži dzīvē bijis vidutājs, Un kad tu esi skaties uz abām pusēm, tad ir smieklīgi saproti, ka... Tas ir smieklīgi, ka tu viens domā tā, otrs tā, un tu saproti, tas vispār ir pilnīgi savādāk kaut kas. Un kā cilvēks izdomā ir smieklīgi. Mm-hmm. Tā kā tas, zin, tas ir... Jā. Nē, zin, kas ir arī tā, tas ir visur, tas pirms, man liekas, labs vienmērs arī attiecībās. Ir. Ja tu krās kaut kas tev nepatīk, kaut kas būs, Un tu visu to sakrās tādu, ka tās attiecības vairs nebūs. Tas īsmā, ar to, man liekas, ar to visu var rezonēt un saskarties, ka labi, ir grūti citreiz tieši pateikt, bet tu var arī netiešā veidā mājiens. Un tas jau ir sākums, tas ir labs sākums. Un tas, man liekas, ir baigi labs, ko viss saskārušies, ka jā, ja tu to novelc un nerunā, ir problēma, bet kāpēc mēs tā nedaram darbvietā? O to... Mēs darām to attiecību, bet mēs to nedarām darbvietā. Bet tas ir kaut kā citādāk, man ne? Man tur cilvēks kaut kā pamainās tajā brīdī. Viņš kaut ko, es nezinu, domā, varbūt nobīstās, ka tu pēkšņi atlaidīs viņu. Es nezinu, nu tā. Hierarhiski, viņš man liekas baidās, ka vadītājs ir kaut kas hierarhiski augstāks. Bet nē, viņš vienkārši, tas ir arī viena no komandas daļā. Bez kā arī komanda nevar funkcionēt, bez kā viņš nevar funkcionēt. Vispār, nu, es domāju, baidās no tās hierarhiskās, jo attiecībās tā nav tā hierarhija. Nu, it kā jūs esat, nu, līdzvērtīgi, vai ne, partneri. Bet tad uzreiz veidojas tas, ka tev ir, nu, kāds augstāk, un tev bail ir. Mm. Bet nav jau, bet te labs aspekts arī, kā tu to komunicē. Ja tu atspira kāju durvis vaļā, saka, man nepatīk tas un tas un tas, bet tas nebūs labs sākums, lai risinās jebkuru problēmu. Tev vajag pašam arī konstruktīvi saprast, kas ir tas, kas, nu, nepatīk. Pateikt, es gribu parunāt. Man vienkārši, piemēram, manam darbam tas ietekmē to un to, kad, nu, kad, piemēram, labs piemērs, kad es nejūtos novērtēts, vai ne, darba vietā, vai ne, es gribētu, kad mēs biežāk vienkārši parunājam par to, kāds man darba progress ir,
kas varbūt man labi sanāk, vai no darbinieks jautā no vadītāja, ka viņš gribētu biežāk atgriezties saiti un saprast, nu, vai viņš dara pareizi vai ne, vai viss ir kārtībā. Tas ir pat vienkārši tā mierīgi pastāstīt, ka viņam, nu, viņam traucē īstenot un arī, nu, nejūtas labi. Nu, tas ir tā, tas nav nekā tā agresīva vai arī, nu, ļoti pozitīva saruna, bet vienkārši, nu, pastāstīt, kā jūtas un arī, ko tas ietekmē, vai ne. Un nu jā, un tad tu arī esi ieinteresēts uzreiz mainīt kaut ko, jo mums jau visiem interesē efektivitāte. Mums interesē gan tam, kurš dara darbu, interesē, lai viņš var izdarīt vairāk un labāk, gan arī mums, justies nu, kā labāk vadītājiem, un arī justies labāk, tieši tā. Un, nu, neaiziet arī, mājās man, dusmīgs, grampī un tā tālāk. Tad, kad tu izdari vairāk un tev sanāk labāk un kvalitāti, tu jau tā kā basicā jau jūties labāk uzreiz par to, ko tu esi izdarījis, vai ne? Un tad, un, protams, un pārējās lietas arī jābūt, nu, tādam labām sajūtam, jābūt priecīgam, kad iet uz darbu, jo, nu, bet, nu, protams, ne visas dienas ir labas darbdienas, tas arī ir vadītājiem, un ir dienas, kad darbdienas ir tik briesmīgs, ka pat darbinieki var nenojaust, bet man nepatīk vārds darbinieki, man patīk vārds kolēģi, tāpēc, ka es, man ir baigi grūti uztart kādu par savu darbinieku. Man ir kolēģi, nu tas, jā. Es vienkārši tos termins izmantoju, vienkārši tas biežāk varbūt rezonē starp mums arī, pirms mēs varbūt bijām, kur mēs arī var, nu, vairāk tā saucam. Bet zini, kas, ko es gribētu vēl pateikt, ka es neesmu dzirdējis un es arī neticu, ja tu tiešām pieies normāltai sarunai, nu no kā, no darbinieku pret vadītāju, ka tev tas būs kaut kas slikts notiks drīzāk, tas būs labi novērties to, ka tu, jo tas parāda, ka tev rūp arī uzņēmums, tev rūp arī savus, nu, arī savus darbs, savu veselību, savu emocionālais un arī savus work-life balance, viss. Tas, es nezinu, kā tas var rezultaties slikti, ja tu pareizi pieietam. Nu, tas nozīmē, neesi agresīvs, izstāsti, kā tu jūties, neizdomā viss kaut ko un tiešām eji par lietām, kas ir svarīgas runāt. Nu, atlaist, nu, neatlaidīs tev nekad neviens. Nu, es nezinu tādu scenāriju. Nu, tad, ja tev tā notiek, tā vieta, tad tā vieta, es domāju, jau pārāk toksiski. Jā, viņi pārāk jau slikti ir. Un tāpat būtu kaut kāds konflikts un kaut kas tāpat rezultēties ar to, ka tur nebūtu. Ka neviena interesēs, vadītāja interesēs, nekad nav neviena atlaist. Un ja tu runā pastāst, tas ir nenormāls, sarežģīts process, mīļie draugi. Tas, ka jums, nu, tad, kad tas process notiek, es saprotu, nu, kad no darbinieku puses tas ir tas brīdis, nu, kad tas nav patīkami, bet tu atnāc parakst to punktiņu un viss, ja. Bet tu vadītājiem, tas ir vesels process, tas nav tā, ka tu izdomā un gatavs, viss, tu vairs te nestrādā. Tas ir jāiet cauri veselam procesam, gan emocionāli, gan arī juridiski, un viss tur ir jāsaliek, un tas nav, tas nebūtu nav patīkami, un līdz ar to es saku, man Jānis smējās vienmēr, nu, kad viņi saka, nu, cik tu var, man ir šitas ten stāsts, kad es dodu, nu, vēl vienu iespēju, vēl vienu, nu, es ticu, ka cilvēkā ir potenciāls, redzu, ka viņā ir potenciāls, un man liekas, nu, ej, nu, tu varēsi, nu, davai cīnamies kopā, kaut kā mēģinam, nu, tā kā pacelsim viens otru, nu, un viņi, nu, cik reizi tu var piedot? Es saku, bet jā, bet es negribu iet tam atlēšanas procesam cauri, es labāk pacīnīšos, lai man izaug komandā spēcīgs cilvēks, nekā es iešu entās reizes visu laiku tam, kaut gan man ir sanācis, arī vairākas reizes tam procesam iet cauri, un nu, ne tas vispār nav nepatīkami, nevajadzīgi. Bet es gribēju vienu lietu ātri pieminēt, kas man bija interesanta pieredze. Nu, man arī bija kolēģis, es teikšu kolēģis, bet nu, var teikt darbinieks, bet viņš ir kolēģis. Un jaunāks, kas mums pievienojās, entuziasmu vadīts, viņš pelnīja naudiņu, viss tā kā vajag. Vienkārši tāpēc, ka viņš jaunāks nekā, teiksim, standarta tāds darbons un... Un viņš viss darbojas, un es redzu, viņš kaut kāds 2-3 dienas, un tāds, zini, tāds saškrobījies, un tā, nu, kaut kas nav, vai ne? Un vienu dienu viņš tāds riktīgi nopinš, klausies, tur vēlāk mēs nevaram aiziet uz sapūču telpu, man iekšā, man ir tāds, ko būs, jā, pa ko, nu, jo es jūtu, nu, riktīgi, un tāds riktīgs pārdzīvojums, un viss, un riktīgi aiziet, un saprot, beigās, kas bija? Izrādījās, ka viņi, nu, tas kolēģis vienkārši zināja par to, ka Liepāja jaunieši lieto narkotikas. Un nevis vienkārši narkotikas, bet ļoti stipras narkotikas. Un viņš man prasa, ko viņam darīt. Un man bija tāds,
kas, mēs pieslēdzām, mēs pēc to problēmu atrisinājām visu kopā un viss bija kārtībā, bet es saku, un es tajā brīdī biju tik nenormāli priecīgs par to, ka tas, ka cilvēks ir atvērts, un ka pat ārpus... Nu, mēs ārpus, ļoti novērtējam, kad... ārpus darba lietām. Un es teiktu, ka citi vadītāji arī var būt, nu, labi, ne visās tēmās, nevajag nākt pie mums ar visām kaķiem ir slikts problēmām un tā tālāk, bet ja, ja nav varbūt pie kā, vienkārši atnākt parunāt, jo mēs varbūt citreiz varam kaut ko, nu, kā saka, mentors, kaut kādas lietiņas, un, ja mēs jau arī, nu, nu, es labi, es negribu tā rūp teikt, bet labi vadītāji, viņi nav krāni. Nu, viņiem rūp arī tas, ka, kā tu jūties arī, ka tu esi mājās, ka tu esi brīvdienās un tālāk. Un ir kaut kāds lietas, ko mēs varam no, no, no savas idejām, pieredzēm pastāstīt. Nevis dot padomu, bet vienkārši, vienkārši parunāt mazliet. Un tas, jo, tas viss rezonējas. Ja, tu esi, ja tev slikti ir mājās, tas slikti būs darbā. Un mēs jau esam cilvēki. Ne? Un, un es saku, vieglāk ir atnākt pastāstīt varbūt par darbu, darbs taisītām problēmām parunāt. Bet ir atsevišķi gadījumi, kad ir forši vadītāji, kad vienkārši arī var nu, ar viņu parunāt, vienkārši kā tādu mentoru, ne, tādas lietiņas. Nevajag baidīties, citreiz varbūt tu nesagaidīs atbildi, bet arī līdzīgi kā tētas gadījums, tas nebija saistīts ar darbu vispār. Bet tu tāpat, nu, nu tu redzēji, gan tas ietekmē viņu emocionālo stāvu, gan arī darbu, gan viss. Un, un jūs tāpat parunājāt un tikāt, nu, kaut kā palīdzēja ar kaut kādu sarunu. Tādas iespējas arī, nu, tu tā, viņas vajag patestēt, ne vienmēr tas ir grūtāk, jo, nu, laiks ir kā laiks, vadītājiem ir cik laiks ir laiks. Ne, bet, protams, bet pa katru sīkumu nevajag skriet pie vadītāja, tagad, nu, kā vadītājs jau nav ne, ne psihologs, ne, ne, ne kas, bet, nu, īstenībā kaut kur bišiņi arī psihologs, šad tad vadītājs ir, jo mums jau ir jājūt tas, tas telpa un jājūt, kas notiek komandā, bet man uzreiz tev jautājums, jo zinu, ka man vismaz tāda ir tā pieeja, mēs arī esam runājuši par efektivitāti un, un balansu starp dzīvi un darbu, līdz ar to tas varbūt turpinājums labs tam, ko mēs esam runājuši. Nu, piemēram, man ir tāds stāsts, ka es esmu diezgan atvērts tam, nu, ja, piemēram, cilvēks atnāk uz darbu, jūtās slikt, nu, mazums, nezinu, kas ir noticis, kaut kas mājas noticis neriktīgi vai, nu, kaut kādas ČP, nu, visādi gadās. Nu, dzīve ir nav rožaina vienmēr, un viņi diezgan bieži ir ar visādiem ērkšķiem piepildīt un... un, un un kaut kas samet kūlēn, vai ne, un es parasti tad saku tā, nu, klausies, nu, tev ir šodien strādājumais. Nu, nav galīgi. Un tad, nē, nē, ej mājās, tiec galā ar savu lietu, un rīt nāc, un ar pilnu elpu strādā kārtīgi. Nu, tas, tas tāds man pieeja. Tas nevar kļūt par, par protams, hobiju. Tas ir riskanti man, pieeja. Man tā. Ir slikti, jā. Un es tagad nenākšu, jā. Bet... Bet tas, ko es esmu novērojis, ka tie cilvēki, nu, novērtē to iespēju. Un man nav bijusi ne reizi, tāda reize, kad es domātu, vai tiešām, nu, es esmu pareizi izdarījis. Nu, jo man līdz šim tiešām ir bijis tā, ka katru reizi, kad es esmu ļāvis kādam paņemt pauzi, tas ir bijis pilnīgi absolūti pamatot, un nekad tas nav rezultējis mums ar kaut kādiem zaudējumiem, jo tie darbi, tiek izdarīt beigās kvalitīvāk un iespējams pat ātrāk, nekā būtu vajadzīgs. Nu, protams, ir ČP situācijas, kad viss pieslēdzās vienalga vai labi vai slikti, ja? Kad tev termiņš spiež un tu vienkārši tur nav varianti. Nu, tur man ir slikti, mēs noliekam malā. Kas ir vēl viena, man liekas, tāda lieta, kas ir rezultējusies ar to, ka es esmu ļāvis to brīvo atmosfēru tādā ziņā, bet mana komanda to pieļauj. Nu, man tā komanda tāda strādā un viņa spējīga ir tā to, to izdarīt. Ne visur tas strādā, bet, bet es domāju, ka tas ir diezgan labi arī mums tev to iespēju. Ir bijušas situācijas, kad tiešām vajag un vienalga, kas, kas krievi saka, krofs nosam, jā. Jā, bet, bet izdarīs. Jā, jā. Asins caur degunu, bet izdarīs. Un, man ir līdzīga tā rezultāta pieeja, bet nevar būt tieši tā kā tev, jo tas ir interesants. Es domāju, viņš strādā. Es nekam viņš man nestrādā. Jo, ko tas nozīmē, tad, kad varbūt, kas biežāk notiek lielākā komandā, te vienā brīdī varbūt atkal ir jāpušo un jābūt tam tā kā priekšniekstilām, ka tomēr nē, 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 nu, nevaram tagad tā noslinkot. Un es negribu to pieļaut, tāpēc, ka man nepatīk tās lietas pašam darīt. Nu,
Es, lai viss komanda ir, kad viņi paši saprot, kāda jābūt ir tā darba ētika. Nu, tas ir tas, kāpēc es tā nedaru, bet tas ir arī baigi labā. Bet ir tādas reizes, jā, kad es redzu, ka tam kolēģim ir, nu, nu nevarēs šodien padarīt to darbu, kas varbūt ir pēc plāna. Un tad ir, laikā man pieredze ir divi veidi, vienkārši parunāju, nu, vienkārši parunāju par dzīves lietām, kaut kādas jociņas, kaut kā tā, jau uzlabo to garstāvokli, izmaina to personas, to garstāvokli tajā laikā, vai es zinu, kā darbiņu patikt, kas varbūt nav tieši komerciāli tagad saistīt, bet ar uzņēmumu arī, un es tā iedod, izdaram to, un uzreiz tās acis mirdz, ka tam var pieķerties, un tu uzreiz to garstāvokli izmaina. Nu, tā kā nomaini to, tu zini, ka teorētiski tu zaudēji to kaut kādu laiku, labi, tu izdari iekšējās kādas uzņēmuma lietas, vai iedod pamācīties, kad ļauj tagad tu var pamācīties paeksperimentēt vai kaut ko, nu, vismaz mūsu sfērā tā, ka caur kaut kādā darba tā kā pienākumu kaut ko tu uzdod, kad atrisin tā problēma, un viņš aizmirst, un viss ir kārtībā, un varbūt dienas otrā pusē jau var ķerties atpakaļ. Es vairāk tādu stratēģiju, kad mēģinu kaut ko, nu, tā kā parunāt un saprast vienkārši, nu, vienkārši pat dzīvi parunāt tāpat, tas vienkārši uzdīt tādu pozitīvāku atmosfēru. Otrs vienkārši iedot darbas lietas, kas ritī uzmundrinās to cilvēku. Ir tāda visiem kaut kāda, vai ne? Jā, nu, man ir tā grampīdi. Tā parunāšana parasti pirmais solis un tās brīvdienas jau mēs, kā saka, izsniedzam tikai tad, kad ir tiešām vajadzīgi. Vienkārši tādām brīvdienām ir tā, ka tev varbūt citreiz kā cerberim jāatnāk, jāpasaka, tu bišķiņ sāc izlaisties cilvēku. Un es negribu to momentu sasniegt, tas man personīgi, jo man tādas konflikts situācijas nepatīk. Jā, nu. Es tādā ziņā, es saku, man komanda pieļauj to variantu un viss, nu, mums nav bijuši nekad tādas problēmas ar to un pat ja kādreiz kāds pa nedēļu, mums arī tā ir salikts, ja viss darbi ir laicīgi saplānot un viss tiek darīts pēc grafika un nerunājot par izņēmumu kārtām, es tiek runāju par tādu standartu ikdienas darbu darīšanu un tu redzi, ka, piemēram, tu varētu pārcelt pirmdienas darbus uz piekdienu, izdarīt viņus piekdienā, un tad tev vajag pirmdienā tur aizbraukt, kā saka, kaut kādā atpūtas iedvesmas braucienā, nu man absolūti nav iebildumu pret to, nu, ja mēs to varam izdarīt, jo es tas, ko es novērojis, ka otrdienā un trešdienā tiek izdarīt trīsreiz vairāk darbu, nekā būtu izdarīt, ja nebūtu tā, nu, tā brīvdiena bijusi. Bet tas ir labs uzreiz jautājums, Rob, kā tev šķiet, vai mēs varētu strādāt 4 dienas nedēļā uz visu uzņēmumu pāriet, bet būtu tik efektīvi? Man vienkārši šitā tu pacēli to punktu, un es esmu par to domājis, un vai tu varētu tikpat izdarīt, tikpat nopelnīt, tikpat būt efektīvs ir 4 dienas nedēļā? Nu, vienu dienu mazāk. Es personīgi laikam nē. Jo es, man liekas, ka man vienkārši pārāk ļoti patīk darbs, bet vispār, ja tu man tā prasi, nu tīri domājot par to, noteikti mēs varam būt efektīvāki strādājot mazāk. Ja mēs uzliekam sev to disciplīnu, ka mums ir mazāk tas laiks, mēs strādājam daudz iespējams ir tagad neko, bet vai tas iespējams tagad, tu pasaki, nākamnedēļ mēs daram pa vienu dienu mazāk, bet mums iesa tas visu dienu apjoms, vai bez papildus instrumentiem, apmācībām un tā tālāk, tas būtu šobrīd iespējams. Nu, vienkārši tā, ka jā vai nē, kad es. Es domāju, ka jā. Es domāju, ka jā. Jo mums noteikti mainītos dienas stundu grafiks, tas gan ir fakts. Nē, bet nu, ir kā darba stundas, ir kā 4 dienas, nu, 8 stundas katru dienu, pirms mums strādā. Mums ir diezgan elastīgi, mēs nestamies tās 8 stundas un ir dienas. Nu, bet, nu, pēc būtības, ka tas, nu, tas nezinu, ka vienu dienu norāju, ka tu ilgāk strādās tagad, lai it kā to dienu kompensēt. Jā, es saprotu, bet... nē, es domāju, ka varētu, okay. Es domāju, ka varētu, un es domāju, ka es pat teiktu, man liekas, es nezinu, vai būtu tā, ka 4 dienas pēc kārtas un tad ir, 3 brīvdienas, man tas liekas, ka tas īsti nestrādātu, bet es redzu, Patīt. Piemēram, tādu variantu, kā varbūt, piemēram, 2 dienas ir darba, intensīvās darba dienas, viena ir iedvesmas no atbrīvošanās diena, piemēram, trešdiena, un 2 dienas atkal riktīgi intensīvas darba dienas, un tad 2 brīvdienas. Tas varētu būt diezgan interesants modelis. Bet zini, kāpēc tas šobrīd nestrādā, David? Tāpēc, ka pasauli jau nedzīvo pēc tāda grafika. tas jā, tas ir ja tas pasauli ir arī jā. Sāk dzīvot pēc tāda grafika, absolūti mierīgi. Es pat nebūtu. Bet tu jau var visādi kombinēt.
Piemēram, daļa darbinieku strādā no otrdienas līdz piekdienai, daļa no pirmdienas līdz ceturtdienai. Ir kā nokompensē, ka tajās dienās, visi, visās dienās, visi. Bet es teiktu, man laikam, man rītīgi patīk, ka būtu 4 vai 3 darbdienu nedēļa, jo es esmu pats ievērējis pēdējā laikā, es vairāk izdaru ļoti, ļoti īsos laikos, tāpēc, ka varbūt kaut kādas blakas lietas daru. Un es beigās esmu efektīvs, tajās 5 dienās esmu daudz efektīvāks ar to pašu višu, kad es izdaru blakas lietiņas. Bet ja man būtu to pašu jautājumu, ko tu atbildēji man par to jā vai nē, es laikam teiktu nē pie lielākas komandas, jo tad vajag kaut kādas instrumentas, kaut kādas, nu, vairāk vajag procesu izdomāt. Nu, darbam ir jābūt inteliģentākam tad. Bet arī darbam procesiem kā arī tu dod tos uzņēmus, un tu, ka tu pats, nu, piemēram, tagad tev varbūt bija kāds projekts, kur tu zini cilvēkam, tev nedēļa laika to izdarīt. Viņš aitņās viņam 5 dienas laika. Tagad tu pasaki to pašu, bet viņam 4 dienās. Un tev ir jāsaprot, vai viņš varēs to izdarīt. Un viss tās, nu, tā kā darbu uzdošanai un tā kā kaut kādai, nu, ne kontrolē, bet tam feedbackam, bišķiņ sakārtotam. Mazā komandā, man liekas, tas ir vieglāk, nu, kad ir 3-4 cilvēki. 10, 15, 20, tas jau sāk izslidēt ārā. Tur, es domāju, ka zudīs efektivitāte. Kad ja ir tie mazie... Bet tu domā, ka, piemēram, jo jums jau tomēr arī ir tā, ka jums ir lielā komanda, un tad jums ir vairāki elementi. Nu, tāksim, katrs strādā pie vairākiem elementiem, dažādiem projektiem. Nu, tur viens, tāksim, strādā pie metāla apstrādes, otrs pie koka apstrādes, trešais tur pie programmēšanas, un ne... jautājums, vai tu nevarētu savu, nu, protams, tas prasīja tev kaut kādu brīdi, bet ja tu tā pasēdētu un padomātu arī kā vadīt, es varētu izdomāt, kā viņi var strādāt nu, konkrētos darbus mazāku dienu skaitu, bet izdarīt efektīvāk. Es domāju, ka var. Varētu, man vienkārši pirms vienkārši darbs uzdot. Vienkārši tev būtu jāpadomā pašam, jā, kā tu man būtu jāpaplāno un pirms konkrēts darbs un uzdot, tam ir laiks tik stundas tam darbam. Man būtu vairāk pirms es uzdodu darbu, lai es iekļautos tajā 4 dienās, tā kā nevis 5, nevis vienkārši pirmdienā ievilktos. Nu tad būtu tur, kad... piemēram, tev būtu, ka tu teiki klientam, mēs izdarīsim nevis nedēļas laikā, bet 2, jo tev būtu 5 dienas, tā 5. Diena jau ir nākošā nedēļa. nu jā, man tā kā, man tas pirms uzdošanu darbu netiktien. Būtu jāsamazina tas laiks, ko es pasakam, tas ir apēlēts, jo es zinu, ka to var izdarīt vienkārši saspringsot efektivitātē, ka tu zini, ka tev ir tikai 3 stundas tam darbam, tad tu arī izdarīsi viņu 3 stundas. Ja tev zini, ka tev nedēļa tam darbam, tu arī darīsi viņu nedēļa. Vairāk ir tā kā man vai projektu vadītājiem būtu darbs ļoti plānošanā, ļoti daudz aiziet. Un tagad jautājums atkal, tu vairāk vai vairāk? Plāno, bet... Es domāju, ka nevar neaiziet vairāk. Viņš vienkārši būtu precīzāks. Tas viss jau īstenībā par noslīpēšu. Jo es domāju, ja tev būtu 3 dienas brīvdienas, tu taču atnāci apakaļ ar tādu, nu, pilnīgi citu to. Jo vienu dienu tu atiet no darba, vienu dienu tu vispār lafā, esi laimīgs, un tad tu sāc domāt par darbu tajā trešajā dienā. Trīs brīvdienas ir izcils, man liekas. Tā kā ir valsts svētas, mēs vienmēr esam pat priecīgi, ka rītīgi atpūtušies 3-4 dienas, mēs tā kā ot, varētu uz darbu iet atkal, vai ne? Un tā ir tās divas, man liekas, ir par maz. Un tagad interesanti, tas varbūt tas mazliet ar vēsturi mūsu vecāki. Un vecāki strādāja 6 dienas nedēļā. Vai tas tagad labi strādāt? Mums 6 dienas arī jāstrādā. Es teiktu, ka zin kā, tur ir tas stāsts, ot, piemēram, uzņēmumu radīšanas sākumā 6 dienas būtu riktīgi legit. Tas jau ir ļoti motivētiem cilvēku motivētā komanda. Sākumā, jā. Pēc tam, kad tu jau esi iestartējis, droši vien pāriet uz to 4 dienu modeli, kad nu, vairāk ir efektīvāk tu strādā. Jo nu, tā jau ir, mēs jau gribam, gan mēs kā vadītāji gribam, gan es domāju, ka arī darbinieks un kolēģi mūs grib, kā nu, viņi grib. Tajā stundā izdarīt maksimāli ātru, maksimāli viegli. Bet tas, man liekas, ja tev nav. Es tagad vienkārši vairāk domāju par to, ja es gribētu to sev tagad reāli ieviest. Ja man nav laba plānošanas un tā darba sadalīšana, es, man liekas, zaudētu. Gan pats mentāli es domātu, ka mēs izdaram mazāk, un mēs tomēr neizdaram 4 dienās 5 dienu darbu. Gan arī komanda arī nepaukstinātos efektīvi. Nu, kaut kādā tā, ka Trello to do listiņu. Tu izveido nedēļas sākumā, kas katram jāizdara, un tas tajā nedēļā jāizdara, piemēram. Saglabājot kvalitāti, ne?
Bet cik daudz jums plāno, teiksim, katrs pats? Cik daudz ir tās iesaistīts? Nu, teiksim, cik daudz ir, nu, tad paņem tādu rough procentu, cik, teiksim, jūs plānošanas komandu uztais to, kas jāizdara, un cik daudz ir paša komanda arī izvēlās to, cik daudz viņi kā dara? Individuāli paša komanda 80-90% paša savu plānošanu. Ā, ok. Tad paši arī diezgan nosaka to, kā, nu, kā viņi... Nu, nu pusmīnus, jā. Daudz viņi var izdarīt. Mums ir deadline, kad klientam jāpiegādā un vairāk projekti nu, tā kā paralēli un viņiem jādomā, kā tā kā samiedžēt, po kurā brīdī. Un vēl ir trakās jaunās manas idejas, kas nāk pa vidām, tam arī laiks jāvelt. Bet atcerēs, mēs pēdējās dienās mēs izdarām, mēs divās dienās izdarām vairāk nekā visu iepriekšējo nedēļu. Bet tas ir tas balanss, ko es apzinos, ka mums tāds ir, mums tāda industrija specifika ir. Mums daudz nu, tā kā nezinām. Es arī ticu tev arī. Citreiz montējot, tu vienā vakarā izdari to, ko tu varbūt divas dienas nesaspringti izdarīt divu dienu laikā. Nu, tas tā ir, vienkārši, ka mums ir termiņš. Nu, bet arī ir tādas lietas, ko nevar izdarīt. Tu tās trīs dienas var tur stēdēt, un tu var to, nu, to dizainu veidot, tu var to video veidot. Tu jau tur var klikšķināt to pelīt, bet tev tās trīs dienas var nesalikties. Tas tās atceries, ko mēs runājam, ka tev jāļauj tai problēmai pasēdēt. Un ja tev nav tā problēma, tajā, bet vienkārši. Mākslinieciskajā izpausmē ir ļoti daudz tieši tas, ir tieši tas, tas periods, kurā tev jāļauj kaut kādām lietām tapt. Un tad vai nav ir... tā, ka tev jāmobilizē prāts, ka tev deadlines tu mobilizē, un tev prāts tā kā, strādā pat 200% ātrāk, un viņš tā kā ātrāk sāk risināt. Man liekas, tas tur ir tā nots, tā komponents. Tas ir vēl viens nu, veicinošais faktors, protams, deadlines, ja tev viņš būs, tā kā tu teici, ja tev deadlines ir rīt, tad tu uz rītdienu uztaisīs, ja tev deadlines ir nedēļa, tad tu taisīs nedēļa. Un tas ir loģiski, bet zin kā, nu, kad komanda auga, nu, tu jau centies nonākt, tā kā, lai tev es solītu priekšā notikumiem. Un tad jau tev tas darbiņš sāk palikt arvien, nu, efektīvāks. Un tur ir tas punkts, ka tu saproti, tā, ja man šodien nav tā sajūta, ja es neredzu to vīziju, piemēram, tai gaļas kampaņai, es viņu neceļu. Es pastos viņu. Bet es viņu neceļu ar domu, ka es sēžu un viņu daru. Es viņu paceļu un ļauju viņai apstrādāties. Bet es jūtu, piemēram, nu, piemēram prototipēšanas darbnīcas to vaibu. Man šodien ir tas prototipēšanas darbnīcas vaibu, bet varbūt, ka tam darbnīcas vaibam ir jābūt pēc nedēļas. Nekas, es viņu izdaru šodien. Un tad es pēc nedēļas esmu priecīgs, jo es viņu esmu izdarījis. Nu, loģiski, jā. Un iespējams, parīt man iesēdās tas termiņš tai gaļai, vai kaut kam citam, un tad, nu, protams, tad ir, tu esi ļaus tam pasēdēt, un tev vēl ir tas papildus ārējais faktors, kas ir termiņš, nav varianti. Ir jāsaliek viss tā informācija kopā. Bet, jo es to redzu ļoti daudz, piemēram, mums arī Noel, kas strādā ar dizainiem, viņa diezgan disciplinēta ir, viņa tāda, kas var arī piespiest sev pirms termiņiem izdarīt ļoti daudz ko, bet arī viņa ļauj kaut kādām lietām pasēdēt. Viņi paceļ viņu, ja viņi jūt, ka viņi baigi spiež ārā no sevis to sulu. Nu, ka tu tur, nu, ka tu jau divas stundas zini klikšķinu un tev viens un tas pats ir un tev nekādīgi netiec ārā no tās kastītes, neaiztiec. Noliec maliņā, ļau pasēdēt. Jo tas radošums jau kaut kur tur ar rodās, nu, tajā visā. Bet kas ir kaut kāds brīdis, nu, kā saka, montāžā ir? Nu, ir kaut kāds brīdis, ka tev vienkārši ir jāmontē. Nu, tur vairs nav variantu. Bet man liekas, te vēl viena lieta, kas ko piemietināt, tā kā, nu, tev ir kaut kādam darbam, katram darbam ir savs tas kvalitātes līmenis arī, kas rezultējās ar kaut kādu cenu. Un tu, piemēram, nu, tu saproti, ar tajā budžetā tu vari veltīt montēšanai, nu, piemēram, 5 stundas, ja tu montēsi 20 stundas, un tu iesi mīnusos, kad vienkārši kāpēc, nu, ko es laikam gribu pateikt, kad, ja tev nebūs tie procesi četrās dienās, nu, tā kā četru dienu darba nedēļa, un tu nenorādīsi, ka tiešām tam projektam tikai mēs tās 5 stundas varam veltīt aktīvu darbu, nu, tad tu zaudēsi. Un, jo ir reizi, ka vienkārši tev vairāk projekt paralēli, kamēr deadlines ir tālu, tu viņus vienkārši neiespringsi, tu varbūt pārtērēsi savu to budžetu laiku, to
Un to noķert ir grūti, un man liekas, tas ir vismaz mūsu uzņēmumā ir varbūt grūtākā lieta, ar ko atrisināt, lai iet uz tādu risinājumu. Un tas es citu daudziem, vienkārši, jo tad, kad pārdevējs, nu, kas ir sales un cilvēks vai vadītājs, tas ir vieglāno, cik laiks katrai procesam aizņems. Un tad, kad divreiz vairāk aizņem vienā procesā, tu sāc domāt, tas sāk iesties no tā overhead, no tās peņas, un tad tev tā kā vairs nepatīk. Ir kvalitatīvāk, bet būtu jau bijis labi arī ar tām 5, nevis 10 stundām. Arī ļoti labi būtu bijis. Mm. Un to balanses noķert ir diezgan grūti. Nu, kā tur jau tā lieta. Mēs tāpēc arī mēs to daram, ka mēs, ja mēs jūtam, ka tas, nu, kā saka, tu iesāc to darbu, tu viņu dari, bet ja tu jūti, ka viņš ir iestrēdis, nu, tu netērē tās stundas, jo tu jūti, tīpaši, ja tu jūti, kad ir tas otrs darbs, kur tu vari izdarīt, nu, var izdarīt. Jo ir arī reizes, kad, nu, labi, man tā pieredze rāda tā, nu, ka jo vairāk tu izdarīsi plānošanā iepriekš, jo vieglāk būs pēc tam, un tas ir vairāk kā skaidrs, nu. Nu, tas tā vienmēr ir, droši vien, ka daudzos darbos, jo vairāk elements tu būs paredzējis, jo vienkāršāk tev būs strādāt on the go. Tu zinās, ka, protams, ir jābūt improvizācijai visās jomās viņi ir un notiek šie, kā saka, ČP un visādi neplānotie un notikumi un neplānotais nevienmēr un ČP ir slikts, varbūt labais ČP notiek un ir kaut kāda fīča, ko tu nekad nebūtu izdomājis un viņi tur procesā notiek un tas ir beigās pats labākais moments no viss, kas varēja būt. Un, bet tā ir viena lieta, ko nu, es pamanīju, nevienmēr tas push through, ja es uzliku 5 stundas, tad man tagad 5 stundas jāsēž, viņš nestrādā, ļoti bieži viņš nestrādā. Bet tas ir mūsu nozerē. Un nu, ir tas periodi, daudz, kur nav regularitāte, kur nav līnīveida procesa, nu, kur jā, nav atkārtot. Teiksim, kur nav, nu, jā. Teiksim, tev nav jāuztais vienu un tā pat detaļu vienlaicīgi. Nu, ja mēs, piemēram, štancētu šitos ten stoku video un dizainu stoku, tad mēs tik to vien darītu kā 8-10 stundas dienā, tik uztais kvadrātiņu ieliek, uztais kvadrātiņu ieliek, uztais kvadrātiņu ieliek, nomaina krāsu ieliek. Izgriežam, uzfilmējam, tur paceļ krūzīt, uzfilmējam, nolaiž krūzīt, ja. Tas ir tā ir ražošana, ja. Ja mēs iziet uz tādu formātu, tad mēs arī, tad tā kā tu teici, vēl būtiskāk tas paliek, jā. Jo tas audē. Tad mēs vienkārši stundas un viss. Tu zini, ko nozīmē ČP? Es zinu, ka visi mēs mākam viņu izmantot, bet man nav mazākās jausmas, ko īstas ČP nozīmē atšifrējumā. Nu, reka, davai, tad lai mums uzrakst komentāros, ko nozīmē ČP, kas ir ČP? Atšifrējums, jā. Mēs viņu mākam lietot, bet krieviski, es nezinu. Droši vien, ka krieviski kaut kas, būs kaut kas. Čērēs kaut kad. Čērēs rot. pagad es iegūglēšu, lai iet, nu. Kas ir ČP? ČP. Ko nozīmē, te pat klausies, varbūt uzliek screen share, ko nozīmē vārds ČP, tā, tu līdās. Es par to es bieži domājis, bet es jautājos, daudz nezinu, es tagad vienam, es nezinu. Nozīme ir ārkārtējs notikums, tātad tas viss ir pareizi, kā mēs viņu izmantojam, ja? Bet tas ir krievu valodā, čerezvičainoje proišestvie. ČP. Nu, tas būs krieviski, jā. Vienkārši tas pats arī krieviski. Tā kā, nu, nebija nekas ārkārtējs kaut kas. Ārkārtējs. Bet, nu, viss... Neplānos, tā kā viss pareizi. Es domāju, ka kaut kas rupšis tur apakšā. Ir vēl tas kaut kāds, nebija NZ vai kaut kas tāds, arī kaut kā, ka izmanto, kad, nu, neplānotie. To vispār, jā, bet es to es vispār nezinu. Es viņu neizmantoju, es viņu nesaprotu. Bet es dzirdēju kaut kas pārreiz ar NZ vai kaut kas tāds. Nu labi, pagad, nu ejam tālāk. Bet reku vēl, nu, man tāds intriģējuši jautājums tāds. Nu, kas ir labāk? Darbinieks, kas izdara īsi vispirms deadline vai izdara visu laicīgi? Nu tā, zin kā, kad ir plāns mēnesim un viņš smuk viss saprot, vai tas, kas tu pie deadline'am izdara no kvalitātes ziņā, kāda tava pieredze ir? Vai kvalitāte atšķirās, vai kvalitāte ir labāka? Baigi atkarīgs no projekta. Tāpēc, ka ir tādi projekti, kuros pagrieziena punkts ir īspirms deadline. Kaut kāda informācija atnāk, kaut kāds tur atklājās klau, bet mēs taču esam par to.
un pilnīgi izmainās viss projekts, un ja viss darbs jau ir izdarīts, piemēram, nedēļa iepriekš, ko tas nozīmē, tie lielie zaudējumi, kāpēc, tāpēc, ka viss ir jādara no jauna. Tā kā droši vien, ka baiga pirms deadline nebūs labi, bet ja, piemēram, tas ir kaut kāds elements, kas nemainīsies, kas ir, bet kas ir būtiski, ka viņš jau ir laicīgi, un ja ir skaidri zināms, ka viņš tur tāds būs, ja, vienalga kas, lai tur vai kas viņš tāds būs, tad ir akal labi, jā. Tad ir akal labi, ka es viņš ievērojis, ka īsti pirms deadline, nu, vismaz tādā, mums ir tāda individuāla pasūtījuma, visu radošākās idejas, visu interesantākajā risinājumā nāk. Nu, jo mobilizē, viss prāts mobilizējās, un tu vienkārši, tev ir labākie, tev ir laika limits labi, tu arī saproti, ko tu varēji labāk, bet rezultāts parasti ir ļoti labs. Es ne, nu, ir gan, gan, tāpat visos projektos tev ir tas lēnais arī process, kur tu kaut kādu bāzi veido, bet tā odziņa, tas lielākais radošums, tas tie interesantākie risinājumi veidojās parasti īs pirms deadline. Nu, kur arī iespējami izdarīt, to es ievērojos, tāpēc es saprotu, ka tā, deadline'am tuvējoties, viss komanda būs ritīgi sasprīnts. Mēs, nu, līdz tam mēs daudz plānosim, darīsim, pasūtīsim, būs viss pieejams, bet tiešām tas, tas tā odziņa, ko es esmu ievērojis, tādiem nāk īstam deadline. Vēl zin, pat... kas ir, es esmu pamanījis, ka arī, ka tu tomēr izdari īstpirms deadline, tu nevar arī sačakarēt to darbu. Jo citreiz, kad tu izdari ļoti ātri, tu sāc pārdomāt, to var būt tādu, šito var būt citā, un beigās tu iespējams ar to pārdomāšanu izdari nepareizos lēmumus. Un te ir interesants no manas komentārs, ko es lasīju par to, ka bieži vien mums ir kaut kāda problēma, mums ienāk prātā ar izcēmumu, kā pareizi brīt A ceļu B, bet mēs nevaram izskaidrot tajā brīdī prātā. Un tad mēs ejam visu to ceļu, mēs domājam, abas divas salīdzinām, domājam, un beigās nonākam pie tā paša izcinājuma. Prāts ir tik interesants, kad viņš bieži vien to pirmo pareizo atbildi iedod, bet viņš nevar vēl tev pateikt kā. Viņš pateiks tev pēc kāda laika, tad, kad tu viņa iedzināsies, bet beigās nonāks pie tā paša rezultāta. Un tu iekanāmies visu laiku, un tas, man liekas, ir īspirms deadline, tev ir tas pareizās atbildes, tu nezini, kāpēc, tu nevar pateikt, bet viņas ir pareizi bieži vien, nu, 80% no laikiem. Un tā ir interesanti, es to praksu pats arī pieņemu, ja man, nu, tā, cito sauc par intuīciju, cito sauc par kaut ko, es teiktu, tas ir, nu, tavu zināšanu uzkrātais ātrā prāta, tā kā tāds atbildes, ka viņi jau nevar izskaidrot visu, un viņi tev tā kā iedod, un to ir forši izmantot, ar kaut kādu risku robežu, protams, nu. Nu, tas ir tas, tas man... pieredzes kopums un automatizācijas kombo, nu, tas ir tā kā, šofers, kurš brauc 3 gadus, un ja viņam ir situācija kaut kāda, viņš nobremzē, teiksim, pussekundīti vēlāk, un situācija beidās sliktāk. Šofers, kas 20 gadus brauc, viņam bišķiņ ātrāk tā reakcija, un iespējams, viņš pat izkļūst no tās situācijas. Nu, nezinu, ka viņš neapzināt jau jā, rīko. Jā, nu, tas ir tik automātiski, jo viņam tas zināšana kopums jau ir izstrādājis, to, kas viņam ir jādara. Tur vispār nav jautājumu. Tu vienkārši ķermens automātiski veic to darbību. Nu, un tas pats bet ir atbild, arī tādos. Lai to labāk, biežāk darīt, ir daudz vienkārši jādara, jāmācās. Mm-hmm. Un tad jau tev izveidojas tā. Nu, man liekas, pārsvarā to visu par intuīciju. Nu, un, nu, tas ir tas, ka tev liekas, ka tā ir pareizā. Bet tu nevar pateikt, kāpēc bieži vien. Un, es eksperimentēju ar to līdz kaut kādiem limitiem. Nu, ir interesanti, un tas strādā, un tu ietaupi milzums laiku, jo tu nedomā, kāpēc tiešām kurš no tiem variantiem. Es zinu, ka mums ar, nu, piemēram, es jūtu, ka šie pēdējie 2 gadi, kad mēs esam strādājuši ar ļoti daudziem un dažādiem uzņēmējiem un daudzām, par daudzām tēmām un iedzinājušies viskaut kur, un tu jūti vienkārši to, ka paceļās atnāk kāds nākošais klients, kaut ko prasa, un tu zini, kas tev jādara, un tu sākumā nesaproti, kāpēc tu izdari, saliec, viss saliekās, noiet, un tikai pēc tam tu analizē un saproti, tas no tā projekta mums nāca, tur mēs taču šito ieguvām pieredzi, jā, pareizi, tas no tā projekta nāca, tas no tā projekta, un tad tev tā saliekās pēc tam kaut kad vēlāk tā bilda kopā, bet tas ir ļoti daudz saistīts ar tām pieredzēm, jā, un tad arī tev tas redzējums ir daudz citādāks. Un tas man ļoti patīk, tas man ļoti patīk kreit darbībā, ka man ir iespēja iestīties to, kā domā daudz citu uzņēmēju.
kā viņi reāli domā, kā viņi savus produktus attīst, kā viņi grib redzēt savus produktus un kā tas viss notiek. Un tas ir tāds ritīgi kruti. Man vienmēr prieks, es katru reizi... Mācīties arī no visiem saviem klientiem, sadarbību partneriem, vai pat es teiktu, ja tas ir tā kā darbinieki, kolēģi, no mācies no kolēģiem, pat citu sfēru paskaties, painteresējies, paklausies, un tu gūsti to pasaulīgo pieredzi un tās zināšanas, un tā, kad tev kaut kad pašam pienāks situācija, tev varbūt būs uzreiz tā atbilde. Mūsu prāts uzkrāja tik daudz ko, bet viņš ir tā, viņš uzkrāja, un tā īstermiņa, tā izskaidroša atmiņa ir maziņa, bet tā dziļā, tur vajag laiku, lai paskaidrot, kāpēc ir tā. Tagad es saku, ka es katru reizi, kad mums nāk kaut kāds jaunais projekts, tad man tāds excitements ir, jo es zinu, ka es iemācīšos atkal kaut ko jaunu, un mums ir tāds, ritīgi forši, un tad tu tur, bet tur mums tā, tu pilnīgi saliekās tas viss kopā, un no kolēģiem arī nereāli var mācīties, ne jau, nav tā, ka vadītājs visu zina vislabāk, vispār nav. Tā, nē, visi vadītājiem jāpieņem cilvēki, kas ir gudrāk tajā jomā. Kas ir gudrāk, tur jau tā, kas ir labāk, tur jau tā lieta. Mēs to darbu nevaram izdarīt tik pat labi. Nu, un, jābūt, mēs varam pielikt odziņu. Mēs saprotam to darbu, bet mēs nevaram viņu tik pat labi uztaisīt. Tāpēc mēs jau esam tevi paņēmuši konkrētajā komandā, jo tu esi labākais, ko mēs esam redzējuši. Protams, ir labi, ir vēl tas process, kas daudziem varbūt no uzreiz no augstskolas, no vidusskolas iznākot, ir tas praks mācīšanās laiks. Tad gan mēs varbūt zinām labāk un varam labāk izdarīt, bet mēs tev audzējam, lai tu būtu labāks par mums tajā konkrētajā specialitātē. Ne? Jā. Es pat domāju, šis tāds labs šīs tēmas tāds ir noslēgums ir, un mēs varētu pastāstīt par mūsu augsti, ātri augošo challenge. Klausies, nu, kurā dalībnieki ir labāk par mums. Tas ir labi, tas riktīgi motivē. Nē, bet es uzreiz pastāstīšu tad arī, lai tas mums īstumā podcastā iet. Nu kā, mēs uztaisījām Strava challenge, saucās Capture Potential, tur gan var tikt iekšā ar izaicinājumu, bet jebkurš var uzaicināt arī savus draugus. Tagad tas ir tāds, nu, principā daļai atvērtais challenge, ja, un uzdevums ir sekojuši līdz augustam, nākošā gada augustam ir jāsavāc 3000 km, var peldēt, var braukt riteni, var skriet. Tas ir daudz, tas nav maz. Tas nav daudz. Bet tas ir vesels gads, rop. Bet tas ir ok, ja tu to pieņem kā mērķi. Un stāsts bija kāds, nu es to challenge uztaisīju, kamēr Dāvids pieriģistrējās Stravā, kamēr viņš atnāca pie mēs viņu pievienojam, man tur tā skumi bija vienam pašam, es tur tā skatījos, un man tur tie kilometri nekrājās, un tad pievienojas Dāvids, pievienojas Agnes, pievienojas vēl kāds, un es no rīta sēžu, un es tāds, vajadzētu iet paskriet, un man tāds, varbūt, ka šodien nē, un tā, un es pastos tajā challenge, un es tā, vajag iet paskriet. Man riktīgi motivācija uzreiz, jā, jo ir vēl kāds, kas to dara, un tad ir tāds riktīgi forši. Tā kā, un mums pat, man pat uzrakstīja, tā kā, vēstu, un tas ar forši. Jā. Tā kā varat rakstīt Robertam vai man, mēs uzaicināsim, un tas mērķis, ja nav obligāti būt top līderim, kas arī forši ir tur, bet vienkārši redzēt, kā mēs visi pārējie uz viens otram skatoties, kā trenējās, darās, ka mēs vairāk gribam. Ja man tieši tāpat es uzaicināju Roberts pieriģistrējās, tā, es neesmu gadu skrējis, nu, tā vienkārši kā workout, nu, rīt vakarā aiziešu paskriet tagad, lai man ir tie kilometri iekšā, lai man tas, lai es topā kaut kur arī parādos, ka man nav nula, ne, un es to atkārtoju un turpinu, un tas, nu, tas motivē, un tas vienkārši, ir baigi forši, ja mēs katrs sasniegsim tos 3000 km. Tas nav kaut kas tāds vienkārši. Un tu arī redzējis, ka viņi saskaitās. Un tad būs baigi patīkami, es domāju. Jā. Kā... Un es domāju, ja mēs savāksim miljonus visi kopā kilometrus, tas būs lielākais capture potential sasniegums. Un tas būs... To mēs gribam. Yes, kad, tieši tā. Viss ir iespējams. Un tas tā kā... Principā, jā, tas, ko mēs varam, reku man uzrakstīja arī Čomus viens, ka viņš iedvesmojās no tā vispasāciena un arī ir gatavs pieslēgties un
Un izstāst, ka man būs Dāvida kāds ar ko braukt arī ten kopā. Ka man nebūs vienam no pašam jābrauc ar Ičuku. Ka būs vēl kāds, kurš mēģinās aizbraukt līdz Bernātiem vai Grobiņai ar mani. Un atpakaļ arī. Un atpakaļ arī cerams. Un atpakaļ. Tagad tas ir arī forši, un arī es domāju, ka varbūt ne katru reizi, bet noteikti kaut kādos laikos tas ir riktīgi liederīgi, ka ir vēl kāds, kurš pievienojās, un noteikti, kad tas viss bišķi iekustēsies, mēs varētu uztaisīt arī kādu koptreniņu, tad, kad pasauli atļaus to, pieļaus tādu iespēju, vai ne, un man, vispār man tur arī bija komentāri, ka man jāiet uz beberliņiem, jāsāk peldēt priekš triatlonu, lai es esmu gatavs. Jā, tā kā man riktīgi vēl no šitā, es teikšu godīgi, es riktīgi atlieku, visu laiku atlieku, bet jāiet ir un jāpēc. Nu, ziemā ir grūtāk atvērties ūdeņos profesionālos treniņus, nu, tas ir treniņu ūdenī, jo es teiktu, ir foršs ledus peldus un tās vajag darīt, bet es arī gribētu labprāt uz baseinu aiziet, vismaz reiz divreiz nedēļā, vismaz tos 50 metrus pievarēt bez pārtraukuma sākumā. Tas jau būs jau. Es jau nobijos, Dāvid, kur tu tik zem. Nē, nu es arī noteikti, jā, baseins, kāds kilīts vismaz nedēļā būtu labi. Būtu labi, tas noteikti noderētu. Jo peldēšana ir vismaz man, un es domāju, daudziem ir tas viss lielākais. Jo mēs ikdienā nepeldam, mēs ejam kājām, braucam ritēm, bet mēs nepeldam, nepārvietojamies pa ūdeni. Ne, nu man vienīgā ekstra, kas ir man šajā gadījumā, ir tas, ka man ir tehnika. Man ir peldēšanas tehnika, kas ir, ko nevar aizmirst, un viņi vienkārši bišķiņ jāatslīpē, jāatkārto. Bet, un tāpēc es arī ļoti priecājos par braukšanu gan ar Riču, gan skriešanu, jo nu, tas nozīmē, ka pamata fizisko sagatavotību es būšu iekustinājis un atgūs, un tad man būs, kā saka, putekļi jānotīri no sevas peldot, bet vajadzētu arī bišķi kaut kā pamēģināt papeldēt arī bišķi augstākā ūdenī, jo es domāju, ka tas būtu diezgan interesanti īstenībā, kā organisms uzvedīsies šobrīd beberliņos, piemēram 300 vai 200, kaut vai 100 metrs nopeldēt. Ja. Tā kā kaut kad drīz no manas... Kaut kad drīz no manas būs, varbūt būs 20 metri, un es smiešos un saglabāšu to, lai ir. Zin ko, mēs arī varētu, mēs arī tiek, mēs ik laikam padomāsim kaut kādus mazos challenge'iši, bet nezinu, vai iknedē vai mēneši, kad pirmsim vai no kilometri vai no daudzveidība, ka mēs iedosim, pirms mēs krekliņu uztaisīsim capture potential vai kaut ko tādu interesantu, bet tas tāds, ka nav tā, ka tev jābūt top 1 līderim, bet vienkārši jābūt aktīvam un būs tādi negaidīties, domāju, pārsteigumi mazie eventiņi, lai viss varētu pacīnīties par tiem arī. Jā, tā kā. Par tiem mēs padomāsim. Nu, noteikti. Man liekas, ka ir tik forši un ka šitā lieta ir aizgājusi un droši rakstiet man un droši rakstiet Dāvidam un mēs jūs pievienosim un nav svarīgi, tas nav svarīgi, nu savāks 300 km līdz augustam arī labi, nu tu būsi savāc 300 km. Ir vairāk nekā nevienu kilometru. Tieši tā un reāli motivē, tiešām man ar to skriešanu ir tā, ka nu es varu skriet, es nevaru teikt, ka es baigi kaifā esmu, bet nu man... Bet kā ar jebkuru lietu, tad, kad viņi tev sāk padoties, dabiski tev viņi patīk vairāk. Un tas ir diezgan normāli. Tieši tā. Un tad, nu, man piemēram, tam skrējienam šis bija tieši tas triggers, kas bija vajadzīgs. Nu, es pastījos un man bija tāds, nu, nē, jāsaņemās. Tāpat tagad es arī plānoju, tagad ko es darīšu ar riteni, tagad tā reku man pievienosies, vēl es varētu nobraukt. Tieši tāpat plānoju par riteni, es dienu. 10 kilometrs? Nē, 10 laikam nē, varētu vairāk. Ja jau mēs divi esam, tad jau būs kompānija, tad var tā prātīgi vairāk nobraukt. Nu tā, vai ne? Un riktīgi krut, un tas man liekas tāds, nu es riktīgi es aizsvīlies ar šito, es tepat viena triatlonista grāmatas dabūjis. Ar treniņu programmām un viss kaut ko, un tad es pastīšos, kas tur notiek, jo... Tev jāpadalās ar tām, varbūt arī pat tajā challenge'ā var padalīties, jā. Ja tur ir kaut kas interesanti treniņu plāns. Noteikti. Jo es izlasīšu viņu, jo man vienkārši interesē arī kā trenerim, jo nu, tur stāst treners, kā tas notiek. Man kā trenerim ir ļoti interesanti pastīties uz to, kā viņi redz to sportu, un es sapratu, kas man viņā aizrauj, jo viņš pa lielam ir tāds pats rebel sports,
tikai klasiskajā pasaulē, kā BMX freestyles ir tajā ekstrēmo sportveidu pasaulē. Nu, tā, nu, kad tas arī ir tāds riktīgs rebels sportveids, un kad tas jau sākotnēji nemaz tā nebija domāts, un kad viņiem arī ir, kā tas treneris saka, tavs uzdevums ir pirmo triatlonu pabeigt ar smaidu seju. Un tas jau ir tas, ko mēs arī ar tagad ar tevi gribam izdarīt. Jā, kā... un zini, kas ir labākais triatlonā, kad, ja tu gribi tikai, nezinu, skriet maratons, nu, tev varbūt sanāk labi, bet tu neesi, netiec baigtā, bet tev arī čuk ļoti labi sanāk. Bet arī profesionāli rītiņu sportā, nu, tā nebūs tik interesanti. Kad triatlonā ir tās trīs dažādi disciplīnas, tev var kādā nesanāk, bet citā daudz labāk sanāk. Un tas ir tas ļoti patīkami, ka tev ir gan zaudējumi, bet arī uzvaras. Un tev rītīgi iepatīkās viņš. Jo tev nav jāsanāk visām trīs disciplīnām. Nevienam triatlonam, es runāju Ventspilī ar vienu no retajiem Latvijā, kas ir piedalījies lielajā Ironmanā un diezgan labi finišējis. Viņam arī ir disciplīnas, kuras nav viņa disciplīnas, bet pārējās ir atkal vai cita ir. Un tas izkompensēs un tev patīk. Vai ne? Un tas jau ir tas. Un, jā. Cik es pētīgi un pamatā visiem tās klupšanas akmens diezgan daudziem ir peldēšana. No, arī no lielajiem atlētiem, kas, piemēram, ir ļoti spēcīgi riteņbraukšanā vai skriešanā, vai ne, tad viņiem peldēšana ļoti bieži ir tas, kas iegāž riktīgi. Un atkal tie, kas izraujās peldēšanā, ļoti bieži atpaliek kaut kur skrējienā vai piemēram, ritenī. Tā kā, man bija ideja, tā... varbūt... Es šo cilvēku, jā, kas ir profesionālajā Ironmanā piedalījies, mēs kādu dienu varētu uzaicināt arī uz podcastu par šo tēmu parunāt, par pieredzēm un par to, kā domāt, jo viņi arī organizē gan tautas triatlons, gan tāds. Un, jā, vispār mēs varētu uzaicināt kāds, kas ir bijis Ironmanā pastāstīt, vai ne? Un es domāju, pamatot, mēs varētu arī uzaicināt kaut kad vēlāk. Man ir viens lietuviešu draugs, kas ir pabeidzis Braļukas Mindaugas. Un viņam arī ļoti interesants tās, un tas būtu varbūt arī interesanti, ka būtu angļu valodā jā. Kaut kad, jā. Bet tas ir pēc tam, noteikti mēs varam sākt ar jā. To cilvēciņu, ko tu teici, un tas būtu varbūt pat īsumā interesanti. Man liekas, mums pašiem uzzināt, ja es ar viņu vienreiz parunāju, es jau daudz ko sapratu un lietas un kā domāt, un jā, noteikti, ka vajadzētu noorganizēt, kad vienu podcastu par triatloniem, par gatavošanos triatloniem, sajūtām, pēc tam un par visu to. Jā, riktīgi, es par. Es domāju, ka, jā, Klau, bet mums nesanāca uz šito reizi tos cilvēciņus sarunāt. Tad mēs kā daram tad katru pirmo nedēļu varbūt? Jo, ja mēs publiski apsolīsim, Es domāju, tad mēs izdarīsim. Jā, es atdāju, jūs mums varēsiet teikt, ka mēs to neesam izdarījuši. Jā, jo citādāk... Mēs negribēsim, lai jūs pasakāt. Mēs jau kāds trīs nedēļas jau domājam, kad mums būs tas viņa. Man liekas, jau kāds mēnesis, pusotrs jau, mums idejas jau sākumā bija. Tā kā, es domāju, mums jāapsola, jo tad mēs negribēsim neizpildīt to tāpat, kā mēs tagad 6-7 reizes esam bijuši. Vai katru mēnešu pirmajā trešdienā mums būs viesis? Klātienē daļēji vai pilnībā attālināt, tad tā jau ir tehniski niansīt. Un tad nākamā nedēļa mums ir oficiāli, mēs paziņojam, kad ir viesis. Un bez tā mēs neejam laivā, bet laivā jāiet. Tieši tā. Okay. Tad tas ir sarunāts. Jā. Mums būs viesis vienkārši nākošajā reizē. Un to kāds viesis mēs droši vien, ka palaidīsim nedēļas sākumā, lai cilvēkiem interesantāk arī ir. Un, forši. Un ja ir idejas par kādu tēmu viesi gribētu parunāt, bet jūs nezināt viesi, bet varbūt kur tēma būtu interesanti, vēl nav kaut kāda speciālis, mums ir daudz cilvēku pazīstam, tad mēs varam kādu piemeklēt, tā kā varat ierakstīt arī komentārā, un mēs varam paskatīties, varbūt arī salikt to kopā, kā teikt, lai jums arī vēl vērtīgāk ir dzirdēt kaut ko, kas jums interesē. Tā, super, es domāju, mēs varam teikt super paldies visiem. Kas noklausījās mūsu ieraksts. Ir bijis labi podcasts. Īstenībā ar visu to, kā mums te viss saplānojas, man liekas, riktīgi forši saruna aizgāja. Mums tā iedegās. Man liekas, tā iedegās, jā, ka bija ļoti labi. Un es ceru, ka arī tiem, kas noklausījās, bija tikpat iedegoši liederīgi, cik mums tas bija savstarpēji, jo
man jebkurā gadījumā šīs likt padomāt par šo to vēl, padomāt dažādas variantas, kā mēs varētu kā komanda strādāt un tam līdzīgi. Tā kā... Jā, jau visi jau uzņem, kaut vai niansīgs. Jā, tas jau ir, tas jau ir tā vērtība. Tieši tā. Tā, super. Nu, paldies, Robert, tev un visiem arī, kas skatījās. Un, nu... Un kas grib skriet, braukt ar ričukiem un peldēt, tie raksta mums privāti un mēs pateiksim, jā. Kur ar mums kopā to var izdarīt. Tiekamies nākošajā podcastā. Čau! Atā, atā.